Savarbībā ar William Hill. Pie kaut kādas dziesmas viņš vēl kārā. Pif, paf. Domāju, ka būs labāk, ka iznāca sliktā. Ā, re, kur ir mūsu komandas klupšanas akmeņā. Es nezinu, kas te notiek vispār. Džekiem visu vēl priekšā. Latvijai tādu varētu saukli iedot. Jo, haidīk! Labi, čau, ejam tālāk. Esiet sveicināti skatītāji, mēs esam uzkarsuši, gan tiešāk gan pārnestā nozīme. Beidzot, latvietis ir apmierināts, nu, tās salīgais latvietis. Savukārt citiem nevis par karstu un besjārā šīs pavasaris. Karsta notikumi politikā, prezidenti nāk un iet un krīt un nāk, kas būs, to mēs redzēsim. Jā, un, protams, Latvijas sportā karsts notikums uz augstas virsmas, jeb uz ledus. Jeb, kā teikt brāļiet, vieši ledus ritulis ir on the fire. Basketbolā šis tas notiek ar play-offos, bet mēs uzticīgie kalpi jūsu rīcībā. Jā, un sāksim atkal ar tautas naglu. Ar tautas naglu, jo mēs gribējām apsteigt notikumu šad un tad atpakaļ. Un jautājums bija no ģenerāļa sekojuši. Ko jūs cerat? Nu, mēs visi cerējam un ceram vēl aizvien sagaidīt no Latvijas hokeja izlases, brīdī, kad vēl čempionāts nebija sācies. Jā, tā kā interesanti palasīt tās atjautīgākos čaļus. Nu, ko tad mums ir? Vai meitenes, nezinu. Vītoliņus balta zirga, atsaucamies uz Šupleru. Jā. Jānis Ēr, okei. Okay. Aigars Mežsargs būtu mīļi, ja kāds sirds ajonovs krūtību uztetuvētu Kirovu portu. Atmiņas vecās nāk ārā, laužās. Labi, labi, Aigar. Bernāts, tas kurš Kaspars Veselas Redels. Redels, nē, zobus. Ā, Redels, jā. Tur jau nevar savs. Ilmārs Baltkājs pēc spēles aktivitātes kādā no Rīgas bāriem. Nu, atkal vēl uz tiem nebēdīm. Juglas Barons, tas, kurš mums šeit nu, diezgan daudz ir. Daudz smagu pēc spēles rīt. Nu, šis par tēmu. Jā, šis ir par tēmu. Kā veiksies labi. Kuram tu dos? Nu, dod, tad padomāsim. Es uzreiz Juglas Baronam. Tev pateik, jā? Jā. Paver apakaļ to jā. Otro. Ja zirgu es negribu, tad tagad mēs zinām, ka līdz zirgam ir tālu baltai. Ne? Ko, Andri? Jā, zirgu? Es tāpēc Juglas Baronam. Tāpēc, ot, man, es pa Kiro. Ieliksim, Aigar. Labi, vecais draugs. Vecīt, man vienmēr ir, kā viņš tik laipa ir nosaucis stāšu 5-3-6. Es, tāpēc kā šis, nu, tā teikt, sāpi pilnie rīti dar gan uzvaras gadījumā, gan zaudas gadījumā. Nu, lūk, un līdz ar to tautas nagu aizgājusi, kur tad reizēķi un raksta telefonu numuru. Vai kādais nosaukums, jā? Es domāju, es rāpēšu? Protams, ka neesmu. Jo, haidī, kā teikt, tā teikt. Vecīt treniņi. Tikai nesāc gan stāstīt, ka vēl neko tur jau nodzert. Tūcet. Mēs uzreiz ejam pie karstās naglas, jo es teicu, karsts laiks, hokejs. Nu ko, paslavējam un pasmējāmies, ko mēs domājam pirms pasaules čempionāta. Nē, tik priecīgi skatīsimies, kas notiek šobrīd šeit. Tā turnīra tabula. Brīdī, kad ierakstam, ir dabūjis divus pēriems. Viens nu, Kanāda, otrs skaists zaudējums. Kur mēs esam? Nu, es domāju, ka tu slavēji izlas pirms. Es neslavēju, slavēju Vītoliņš. Nu, arī tu teici, ka tur, ka tev nē, patīk? Nē, nu, nu tas, ka draudzības spēles bija ļoti labas, bet Sans Ozoliņš pateica, ka viņš saka, parasti labi čempionāti tad, kad ir ļoti daudz visi zaudē draudzības spēles, jo tad arī attiecīgi tur izdarīt secinājumus un pareizo taktiku uzlikt. Labi. Nu, pašlaik mēs iebraucam tādu optimistu. Mā, iekšā dabūjam kārtīgo dušu no trešām ceturtām NHL maiņām, ja, nu kas nu, atbrauc čā. Tu pareiz arī ar Ozoliņu arī Vaču pārtējā teica, ka viņš lasīja, kur katrs spēlē no kanādiešiem, nu. Nē, nē, mēs domājam, ka trešā ceturtā maiņa tur nemāk spēlēt, ja. Aizrādās tie čaļi te parādīja, kā vajag spēlēt. Labi. Labi. Kas bija ar spēles? Nu, un tas bija kārtējais skaistais zaudējums. Tāpēc kā Eirovīzijā skaists zaudējums. Nu, tur nekas nav skaists, un tur pie viens vietas man, kurš tur zaudējums. Nē, nu labi, bet vispār ņemot tas. Latvijai tādu varētu saukli iedot. Labi, bet skaistie zaudējumi. Nu, bet tur arī gan vieni, gan otriem. Nu, tur jā, bet atceries, iesākam. Nu, katastrofā. Pirmā minūtē, ja mums trešā neiemē, minūtē. Tad, vai nu, es pirmās minūtēs. Ja neiemē, tad nekas nenotiek. Ja? Jā, tā kā ļoti slikti sākam.
Nu, Šilovs pavilka ļoti, ļoti. Nu, tur varēja daudz vairāk būt. Jā. Bet galvenais, ka pirmo goliem vienīko divās spēlēs. Iedomājies, tur pa 5-6 metri, tur Dāni pret Šveici. A, tik knap var iemest. Kaut gan, es teikšu tā. Nu, trešais periods bija ļoti smuks, labs skrēt. Es neteikšu, kur viedoklis dzirdēju un aprunājos no bijušiem izlases spēlētājiem. Okay, jā. Kurš, un viņš teica, ka te ļoti, kāpēc mums tik slikti viss sākuma iet, tāpēc, ka pie Hartlī taktikas bija uzdevums spiest ārā pie bortiem. Nu, nē, tu, tāpēc, ka, nu, te nav vairs, nē, dzesēt spēli. Jā. Vienkārši jau visiem stipriem dzesēt, nu, varbūt kādu vienu iemetīs. Bet nu, te pēc to iznāca tā, ka mēs... Nē, nu, te ir krasnē mašīna. Nu, te ir tā. Krievu hokejs vecais. Vecais krievu hokejs. Nu, tātad... Bet un es tev pateikšu, skatīties ir interesanti. Mēs skatīties ir interesanti, tie vēl mēs tiekšā. Vācurgiem ir grūtāk, nu un čeņiem jā, mēs tiekšā. Nu, redzēju, kā Džeriņš tur neiemet. Nu, Andri, tu varētu tā iemest, ne? Es sūdes nevarētu iemest. Tā iemest. Vēl, nu. Tā varam, kur tu varētu iemest. Nabag Džeriņš pēc tam skatītāji iedevis zemāko reitingu nabadziņam. Ja? Bet tas ir ja Latvijas izlase uzvar visu Latviju. Ja zaudē izlase. Nē, zaudē treners. Nē, es saku, nu Latvijas tā. Parasti zaudē treners. Mēs jā. Tās priežam, ja uzvar, tad uzvar visu Latviju. Ja zaudē izlases. Ok, Džekiem visu priekšā... Nu, skaidrs, tu būs... Būs? Būs... Paralēli iet spēli, ja nemaldos būs, šobrīd, jā. Jā, mums... Nē, spēli būs... Ies pēc mums būs ar Gunteru Past. Šinī paši studijā sēdēsim. Nu, un tad jau jūs dzirdēsiet, skars, ko nozīmē Latvijas hokeja izlase. Ko jau jūs labi nepateiksiet. Lūdzu. Džeki, viss būs labi. Es vismaz personīgi jums vēl ticu. Nagliņa ir. Ļoti sensacionāla bilde. Man gan sākumā bija jautājums, kāpēc dekoratīvā nagla tā ir. Mēs atradām, lūdzu, tā mums ir Čakšas kundze. Izglītības ministra. Ministra, jā. Ļoti labs... Kurpes? Jā, tu zini, kāpēc viņi krekli uzvilk? Nu, tas ir kanādīgi sveisnieks, jā? Nē, viņiem ir tāda tradīcija saderēt. Un kur komanda vinnē, tas vēl to krekli. Jā. Un ja mēs būtu vinnējuši, tad šitas kungs būtu Latvijas krekli uzvilk. Tas ir, kas tas ir? Tas ir, saprotu, kanādīgi sveisnieks. Sveisnieks, jā, viņš bielīts arī bildi savā Twitter. Tā kā ir tāda tradīcija, nu, bet ko, kas notiek? Mums fani. Tā nevajag. Ko tu kāpēc? Nē, bet es uzskatu, šeit ir laba tradīcija, manuprāt. Es tā demokrātiski. Arī un tādā ziņā arī godīgi sakot vēstnieks arī popularizē Latvijas hokeju. Jā. Ja kāds galā, tu Kanādā zini. Galā spēles notiek šeit, būsim godīgi. Nu, protams, ka lielāka priekšrocība bija Kanādas krekli uzvilkt. Nu, labi, ka es saku, ka Kazahiem esam drēzuši. Bet tas Džeks nav sevišķi liels, ja mūsu ministri ir lielāk pagarāk pa viņu. Nu, pārskaties, te ir 16. Nu, kāda starpība? Čakškundze, jums zāga nagla, zelta nagla. Jā, par to drosmi uzvilk kanādas. Bet nu, jums... es tev teikšu, ne pat nesmukākā tā krehlis, ne pat nesmukākais. Jā, tāds, bet tas zolīts, ne? A, ja tu uzlikt, piemēram, Krievijas karogu, tagad... Nu, tu ir nespagūti mūli vienīgi. Nē, es tik saku, nu, kas būtu, kāda vārīšanās... Būtu kā būtu, nekas nebūtu. To, kas visu nebūtu. Cieņu. Lai fani varās, mums ja var... Mums netiktos ar viņu pareizi. Jā, visi. Nē, es ar citu papildinot par šo lietu. Krievijā bija viens eksperts, bija uzrakstījis, kāpēc Latvijas izlase zaudēja divas spēles, tāpēc, ka viņi sāk nodarboties ar rusofobiju. Un vairāk nav, un KHL nespēlē, tas ir pazaudēts, un, visi, un ja viņa to nenodarbotas, viņi būtu mierīgi divas spēles vinnieši. Ā, re, kur ir mūsu komandas klubšanas akmenis. Jā, esam citi interesē, to ar izlasīt, tur bija pat... Pat, fui, Johaidi, viss vienmēr... Tāda dzīve vienkārši, rusofobija. Jā, mēs esam... Hokejistiem mājas rusofobija. Labi. Un lecam krustā tālāk, un tā mums ir sudraba nagla, un arī patīkams notikums pāršaut Latvijas sportu, proti riteņbraukšanu, Toms Skuiņš, Giro de Italia. Iebrauc trīniekā, jā? Iemina. Jā, nu es tev teikšu tā, viņš jau parasti 50 gadus pēc kārtas brauc Tour de France. Jā. Es pat esmu intervijas ņēmis, viss. Giro ir trīs lielie posmi, jā. Giro Itālija, maijā, pēc tam jūnija Tour de France un ir Vuelta, Spānija, jā. Nu, visur pa kalniem dragā. Nu, šoreiz es saprotu, Tomam uzticēju pirmo Giro, es nezinu, vai viņš Vuelta brauks. Es nezinu, kas var divus nobraukt, jā, dzels cilvēku. Bet Čalim baigi labi, trešā vieta, septītā vieta.
Jā, kosmos, ar visu kritienu, visu, tā kā Tom, mēs tev apsveicam. Godīgi sakot, riteņbraukšana mums, kā teikt, šobrīd... Tautas sports? Jā, tautas sports, bet šobrīd neviens nerunā, tāpēc, ka ir hokejs, jā. Bet, nu, vajadzētu šito faktu pieminēt un atbalstīt tas, ka mums ir ļoti labi riteņbraucēji. Jā, jā, visu cieņu. Un tā kā, nu, sudrabnāgali nopelnīt. Godam, paldies, Tom, sakosim līdz, cerams, viss būs labi. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem domās un darbos. O, cik skaisti, bet vai varētu uz drūstiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Dzelis Nagla. Cilvēks, kurš spēj būt tur, kur nevar būt neviens cits, runāja par basketbolu, tas ir Oļegs Latiševs, jā. Viņš tiesās Final Four. Ja, viņš, nevis, viņš ir pats pieredzējušākais tiesnes. 11. Reizi nevienu. Jā, es negribu pat pieminēt, cik daudz, bet un man Džeks, liekas, ka viņš tur visu laiku ir. Un lec starpā un nebaidās dabūt ar dunku kādu. Jā. Tā kā, teiksim, vienīgais no Baltijas, kas tur būs, ne, es nezinu, pa Lietuviešu tiesas, es domāju, vienīgais no Latvijas, kas būs. Bet, mēs gaidījām, ka Šmits varbūt būs. Ne, tas liecina to, ka mums ar tiesnešiem viss kārtībā, runājam par teikt, Treimans tiesā futbolu. Jā, jā, bet nu, mūsu tiesneši ir basketbola, ir tiešām, viņš ir izaudzinājis arī labu maiņu, tur ir ļoti labi mums tiesneši, kas tiesā gan. Arī augstās rangos, tā kā, bet nu, mums ir viens dūzis, sauc viņu Oļegs, jā, un nu, viņš ir dūzis, un katrā gadījumā mēs jau te iepriekš runājam, kā viņš arī nebaidās iet starp lieliem onkuļiem un apķert viņus. Nu, viņam viegli, tie, cita, viņš papakš tur nevar drāpīt tik viegli. Un vienmēr, sapratu, tur bija kaut kur vienā bildē, bija, es nezinu, četri dažādi kaut kā atradīs, ja? Nē, bet vienā bija tas, ka bija parādīt, ko tie pārējie tiesneši darīja, un ko viņš. Un viņš metās tā kā trakais pa vidi, zini. Uih! Viņš jau šeit tūciņu māk. Tā kā Oļeg, gan jau Oļeg, pēc Final Four mēs parunāsimies, kāpēc tev tā velk uz tiem kautiņiem. Nā, simies. Pēdējā nagla. Un te, nu, sako līdz arī tie, kuri nesako līdz basketbolam, runa par NBA. Nu, par tur. NHL. Ā, es atvaros, jā, par NHL, par NBA pēc tam runāsim. Beidzot, arī patīkam ziņam, Bļugers ar mazu spēles laiku. Bet, nu, bet laukumā. Bet ir laukumā. Tā, šonakt vēl būs spēle Oilers ar ir 3-2 priekšā ir. Un šodien, šonakt varētu pabeigties šī, un Vegas, jā, varētu tikt, varētu teikt, konferenču. Šeit ir fināls, paigais pārsteigums. Negaidīts. Visi ir divas līderi. Jā. Nu kā, nu komanda, kas tika kā wild card, Panther, Florida, kas pagājuši gadu bija superkomanda un Hurricanes. Jā, Karolija Hurricanes. Tas būs ļoti interesants, es domāju, diezgan uzbrukošs un aizsargošs hokejs. Bet šeit vispār ir arī Dallas ar arī 3-3 tur ir un vispār neko nevar saprast, kas te būs. Septītā spēle. Šeit arī būs septiņas. Es arī domāju, Oilers vinnēs un tad būs septītā. Es saku, tur ir hokejs tāds, ka tu neko nevar saprast, kas ir. Bet arī, un ja Oilers izsēdīs, tad neviena Kanādas komanda atkal nebūs. Nu, es uz Toronto uzliku, es domāju, nu ar Oilers paspēlēs finālā, lai Kanāda jūk prātā. Nu, nesajūks. Labi, kāds ir, kas ir iemesls, kāpēc Bļugers tiek laukumā kaut kāds? Nu, saprot, ka viņi zaudēja to maču vien, tad vajag arī uzlaist, pastīties, ko var. Bet, nu, es te runāju arī ar Sandu, viņš teica, nu, kad... Domāju, ka būs labāk, ka iznāca sliktāk. Nu, ka viņš netiek pie spēlēšanas, nav tiecē par Teodoru, ja? Jā. Nu, ka viņš it kā ies uz labā komandu un tiks spēlēt, izrādās, ka tur ir vat šitā spēlētāja. Un viņš ir traumas, nu, viņš ja kāds trauma vai kaut kas tikai tad viņam iespēja. Tad viņam dod iespēju. Tā kā, bet tas neliedz kļūt viņam pa Stanley Cups īpašnieku. Tas nu, galīgi neliedz. Pagaid, viņam vienai spēlēs uz pietiek, labu. Ir jau pietiek. Viss, jā, ja būs te šite. Viss. Kāda starpība? Kas tu esi? Cik tu minūtes esi spēlējis? Kāds atcerēsiet? Protams, ne. Atcerās, cik ir Ozoliņš minūtes nu, spēlējis? Nu, viņš tad nē, bet es tik saku. Pirmā maiņa aizsargs. Nu, es tik saku, ka kā vēsturi jau ātri visu aizmirst. Nu, tās detaļas. Tikai redz tos kausiņus priekšā. Un medaļas, jā. Labi, čau. Ejam tālāk. Tas, kas kā tikai. Pateic, mēs latviešiem īsi atmiņas, mīļa. Tas pirms vēlēšanām.
bronzas nagla un te gan par NBA fināliem. Nu, es tā teikt, kurš mums teica, ka Warriors būs čempions? Es teicu. Tu teici? Nē, nē, es teicu, ka Boston būs, bet Boston, ar Warriors nu, finālā būs. Boston, es gribēju vēl vienu tādu pašu finālu, ja, bet nesanāca. Jā, bet, nu, kas te notiek? Vai Lakers tu pārsteidz? Nē, te jau kas ir. Lakers septītā komanda izsēta. Jā, tas izdomīgi. Miami astotā. Nekāda vēsture, septīta ar astoto nav spēles un nekad nespēlēs. Es nezinu, kas te šobrīd, kāds kaķis ir pārskrējis visām šitām te play-off spēlēm. Nu, Bostonai vēl šonakti jāvinē Filadelfiju. Jā. Tā kā, es domāju, nu, Lakers diezgan brīvi apspēlēs. Nu, zini kā, principā viņi... Ko viņi kā, domā brīvi nāk apspēlēs? Nē, nē, viņi apspēlēja... Tur tā problēma bija tā... Viņi izsita, nu, to Sacramento 7. Mačs, tur Karijs nospēlē visu super, viņi 20 vinnē. Un uzreiz pēc dienas jau jāspēlē Lakeriem bija. Nu, viņi vienkārši to zaudēja mājās. Nu, viss, un tad jau mājas priekšrocības Lakers. Ja būtu 7 spēles, nu, ja nebūtu, tad es vēl nezinu, kas te būtu uzvarētājs. Nu, jo mājas priekšrocības ir ļoti. Bet jāatdzīst, ka pēdējā spēlē nu, Lakers vecais labais LeBrons. Nu, nē, nu, LeBrons vispār, apbrīnoja to, ko viņš ēd, ko viņš, kā viņš sev uztur, ja viņš var 38 gados tādu formu uzturēt, viņam būs 39 šogad, bet nu 38 viņam ir pilna, tā kā nezinu. Nu, katrā gadījumā Boston Lakers fināls būs vecā klasika. Tālāk. Miami Lakers. Arī? Arī, nu kā, Miami, nu, LeBron vieta. Vieta, jā. Jā bet, nu, bet es gribētu, lai Boston bet, zini, kas ir labākais? Kāpēc es liku uz Golden State? Golden State līdz šie spēlē Stīvam Kēram bija 19 0 pret rietumu komandām, kam bija play-offā. Jā. Un LeBrons pirmo zaudējumu tieši... Steve Kerram. Jā, Steve Kerram. Bet, nu, bet nu, Denver ir favorīts. Bet, gribi, negribi, Jokic tur vecīt brīnums tājas. Viņa māja, ar tu zini, kā Denverā ir grūti spēlēt, tur ir augstums. Tur, kad gaisa trūkums. Štuks, jā, nu, tur vienmēr ir grūti spēlēt. Tā kā Denverā es, cerams, izmantos savu. Un tiks beidzot skatīsimies, finālā. Skatīsimies. Kad viņi, man liekas, vai bijuši finālā, liekas, kad nav bijuši. Nav, man liekas, es vismaz... Nu, vismaz tuvākā, jā, manā laikā pat nebija, bet tas bija 60, 50, es nezinu. Ok. Kā nagla pakaļā arī pieminam to pašu NBA basketbolu, un te mums ir Jokičs. Spēles situācijā... Šitas bija vispār smieklīgi. Šitas YouTube varēja apskatīties, varētu redzēt arī... Nē, šitas bija smieklīgi. Jā. Nē, bet saprot, iedomājies, nē, tur bija tāds epizode. Pagaidiem, es pateikšu skatītāji, par ko es stāstu, par to, ka Jokičs pagrūš Suns komandas prezidenta. Jā. Tas sarežģīts uzvārds, vārds, uzvārds. Kur tas interesē? Jā, bet situācija tāda. Bumba iziet, un viņš gāja pēc bumbas un nu, ņēma ārā. Un tur, te ņēma ārā. Un tur un pie kreisā elkoņa trāpījās prezidents. Un tas tur nāca viss, un viņš tā bišķi pagrūda. Un tas tā kā LeBrons. Offensive fouls. Ja. Nu, un tagad visi sāka bļaut. Jādod spēļdīs kaut kāds nu, tas un tas un tas. Bet tas, ko viņš lien tur klāt? Nu, tu vispār... Nē, nu viņš sēž tajā pirmā rindā. Nu, ko viņš ceļās kājās? Nu, nezinu, nu, tur viss ceļās kājās. Nu, Kubāns arī nu, laiks stāv kājās. Bet pēc tam bija baigi labais, es domāju, internetā var redzēt, ka viņš sēž, nu, treniņā viņš sēž, un Jokičs tā kā beidz iet. Iedo viņam bumbu un pasties, un pēc tam viņu... Salik mieru. Jā, bet tu zini, tas ir tas, kas ir vajadzīgs basketbolam. Nu, ir tas tusiņš, a pēc tam ir tas... Jā, lūk, šis ir tas, kas ir vajadzīgs. Turpinājumā mēs pēc kādu brīžu runāsim par to, kas nav vajadzīgs. Kas nav vajadzīgs. Jā, tā kā Jokičam nagla no mums. Rūsas nagla, un lūk, ir arī stāsts par to, ko nevajag neņemēt piemēru. Mēs pirms kādu laiku runājam par Jo Morantu, kurš pavicināja ieroci. Kas šitas ir? Tas ir līdzīgi avīzē raksta. Atvainojās viss kaut kas. Un nē, viņš neko nav atvainojies. Par to pirmo kārtu nebija. Pa pirmo jā. Pa pirmo jā. Bet nu kā, viņam piedev. Iedev kaut kāds 2, 3, vai cik tur tas, es nezinu, cik spēles. Jā. Pamāziet jau. Nu, un tagad ir tā, sezona. Tagad ir sezona. Instagram tieši ēterā. Draugs vicinājumu, vienā kadrā Džeks izvilka ārā stūru. Bet tu man izstāsti vienu vietu. Nu, kurš te filmē? Kas CNN filmē? Vai... Kurš filmē? Paši liek ārā? Nu, paši liek, bet, nu, bet draugs, kas... draugs izmās pēc tā video, ko es redzēju, izskatās tā, ka viņi sākumā repoja, smējās, uz brīdi aizgriezās, pagriezās pret nu, Morantu. Nu, bet viņi lailotu tā. Jā. Un tam ierodas, viņš met to telefonu zemē, nu, pa vēl atšaknījies, tā jau bildi nu, paņemt. Es tev teikšu, tu zini, es tev var varētu noķert kaut kādā situācijā un palaist. Labi, bet kādu sūtu pēc, viņš vēl kādā ierodas atkal. Nu, bet viņš vēl katreiz viņā. Viņš vēl visur viņā. Nē, nu, viņam, duršana, pie kaut kādas dziesmas, viņš vēl kādā. Nu, kārā.
Kas tā varētu būt pat nezinu, bet es, es domāju, nu... Bang, bang, you shut me down. NBA bang. Tagad nepiedos. Memphis Grizzlies ir pateikuši, ka viss beidzas. Viņi nekādas aktivitātes līdz kaut kādai lēmumu pieņemšanai vispār neved. Vispār, nu, tā kā cilvēks... Nu, viņam līgums, ar ko ir vēl beidzās? No, Memphis ir viss. Ir, jā. Nē, jā, bet vispār, nu, viņi var noņemt. Es domāju, viņš šogad pa brīvu varēs. Pas, nu, viņam ir nauda, bet es nezinu, kas te notiek vispār. Bet tu zini, es tev teikšu tā, mūsu laikos, nu, es nedomāju par šito epizodu, bet, nu, pa kādu citu. Ja? Nu, mēs varbūt 10 reizes vairāk lietas darījām, bet mums nebija neviena idiota, kas filmē un rāda. Mums jau bija kā kaķeni biksēs. Kaķeni. Nu, katrā ziņā šis ir stāsts, par ko mēs, nu, mēs to piemēram. Es domāju, tagad jau pilns internets. Nu, bet, vienkārši lasīs, man pat žēlī. Kaut kādā Jordan laikā, kaut kādā, kad vizuli kāds maģiskais Johnsons varēja ierauc un vicināt. Nē, nē, bet es domāju, ka jāpaklausās, ko tās zvaigznes runā. Nu, tie, kas tur ir tie eksperti, Charles Barkley un līdzīgi. Tie pateiks, ko domāju. Nē, gan jau kāds kaut ko izšaus interesanti. Izšaus, pif, paf, labi, viss par kaut ko tālāk, par kaut ko citu. Nav svarīgi, kur atbalstam savējos. Svarīgi ir tas, ka mēs esam kopā ar viņiem domās un darbos. O, oh, cik skaisti! Bet vai varētu uz drūzdiņu ātrāk? Kopā par skaistu spēli. William Hill LV. Paimur un Agla. Informācija par saistīt ar NBA All-Star. Nu, ir, kāpēc ir šie All-Star svarīgi, tu zini? Nav nejausmas. Tāpēc, ka tad, kad tu slēgs līgumu, Tad, tad tu var pretēt uz supermaks. Tā tu var uz maks vai kā? A te, vot, ja tu esi taisi play-offos, tad tas ir supermaks. Tu var dabūt kaut ko klāt, jā? Nu, kā, nu, tad ir, nu viņiem nu, ir atrunāts kolektīvā līgumā, ka tie supermaks ir, jā? Nu, ot, mēs tagad redzam, ka pārsteigums ir, ot, šitas kungs, zini? Izlases šajā Gigens Aleksandrs, tu zini, kas viņš ir? Tas ir kaut kāds jauniņais? Tas ir Kanādas spēlētājs. Tas ir, lai mēs zinātu, ja, ka savspēles vadītājs ir Kanādas spēlētājs. Bet ko mēs spēlēsim? Jā. Pasaules čempions. Jā, tāpēc tas ir All-Star 1. All-Starā pirmā piecinieka, draugs. Jo, haidī, dzirdējāt latviešu? Nē, tā kā tas ir tāds bīstamāk. Nu, prieks par sabūt. Jokiņš ieliku otrajā, jā, kaut sabūnes, gan. Sabūnes, jā. Jā, nu, Embits ir izstūmums ārā. Nu, ko tad Dončiņš dar, es nezinu. Jā, piebalsojas, nu. Jā, tur, nē, nu, katrā gadījumā, nu, te jau nav, Sabonis ir, ja? Jā, pirmais, jā, cedis. Trešajā piecinēkā, tā kā no Baltijas viens ir. Es nezinu, vai KP ticis vai nebija, es nezinu, vai ne, nav, man liekas, man nekad ticis, tā kā. Bet, nu, Sabonis, atceit, piedod man 15 labāko basketbolistu vidū sezonā, nu, tas ir baigs vispār panākums. Es domāju, Fāteris lepojās pa viņā. Domāju, gan. Visu lietu. Lepojās. Tā kā, nu, tās ir stāsts. Un Morant neielikt tikai, es domāju, dēļ šitā. Pif, paf. Vēsturiskā nagla. Kā kādreiz? Jā. Kā kādreiz spēlēja basīt? Jā, basīt. Lūk, tagad grūstās, kad zemē krīt un vārtās. Bet tad, kad, nu, tur... Bet es ko tas tiesnes, domāju, nu, pasties, ar kāds kolaks? Latvijas šaus tur nav, tas ir NBA. Bet, jā. Var atrast arī internetā visu to spēles. Darrells Dawkins. Personība unikāla. Lauzis ir groz, kāvies ir. Es ar citu spēlēm, bet viņš bija Itālijā, kad atbrauc. Nu, pēc tam visi tie, kas pēc NBA brauc uz Itāliju. Un mēs pret viņu arī spēlējam. Nu, vispār monsters briesmīgs. Bet tad tāda kautiņa bija tā kā NHL-ā, zin, tāda brīvē. Bet tev var redzēt, tev pareizi bet, stāju. Bet pasties, bet klausies, es domāju, boks mačā tādu nevarētu tādu bildu dabūt. Ne? Es tam citu redzēju YouTube, kur bija ielikts, ka tur kā tas viss. Tā ir maza epizode, nebija tur tā kā boks mačs, tā ātri ātiņi izicinājās un bija komandas virsū. Bet... Nu jā, bet bija pat play-off, es atceros, Boston spēlēja ar Houston finālā vienreiz, kurš 86. Gads, kurš. Un tur tā vicinājās, vecī, tad tur tāds swings taisīja, kad bija baigīts. Tā kā, nu, labi, kā es nezinu, cik čeļiem šitiem iedot tagad. Nu, pa 20 spēlēm, pa 30. Tur tad tagad bišķi pagrūž jau 5 spēles tur iedot. Ne? Nu, tad memsdēliņa laiks. Jā, jā. Fanu nagla un stāsts par Miami. Formula 1. Formula 1. Satikās tādi čaļi. Jā, bet nu, tu var nosaukt, kad... kas tie pa čaļiem, un cik viņi kārtēja čempioni? Un tu šī, kas šis ir? Toms Brady's. Nu, tas ir septiņkārtējais, seškārtējais. Un Hamilton's cik?
Septiņas? Jā, arī septiņas. Nu, Bekamam tur jāskaidrs. Nu, un Bekams grūti pateikt. La Ligas un viss kaut kur jau tiks šeit. Čempionu līga, man liekas, viņam viena, man liekas. Un visu. Un, jā, jā, nu, vistils komandas. Nē, bet ko viņi tur dar visu kopā? Skatījās tur šo. Nē, nē, bet pasties čaļa baltiem krekli. Forši, bet ej, super bija. Nu kā, Miami interesi, saprot, pieder... Daļa tur ir... Hamiltons, jā. Ko viņi dar Mercedes? Būt kā? Jā, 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 nē, bet nē, es, jā, tur ir, jā, Mercedes, jā. Petronas, jā. Nu, viņš tā kā viņi tur, tur visu, nē, viņi koši... Hamiltons Brica. Ā, nu, labi. Nu, Brica, aizgāju. Viņi visur no angliski, varbūt. Kas viņiem visiem līdzīgs, viņi runā angliski? Jā, nē, nu, labi, es domāju, ka tur nu, šitos neaicina, piemēram, Spāņas vai kaut kāds. Nu, beidz, visu. Alonso vai ko, bet, nu, brigāda ļoti labi, nu. Jā. Kurš tavs favorīts no četriem? Vai, kāds tev pārsteigums. Es domāju, amerikāņu futbola fani tev nepiedos. Tas nekās, bet iedomājieties, cik viņiem visiem kopīgs honorārs sanāk? Tu tam tas vispār ir miljardieris. Tam tu arī nav tu, tam tu arī tu, jā. Nē, šitas? Viņam, nu, tas viņam, jau tā Katarai pārdevās. Nu, tu tā ir, viņš tam citu no Miami Inter. Nu, Hamiltons arī ir, jā. Tā kā, nu. Ok. Kā var šitā var salasīties kopā? Nu, ņem salasās, man. Iedo brībiļu, tu salasās. Labi. Man svarīgākā ir nākamā nedēļa, naglumā pilnīgi vienalga, kā viņi tu salasījās. Nu, ja kāds bildes būs piemeklēts, tad droši vien. Jā, man par prieku atsūtīt tikai vārdu uzvārdu, bet nevienu bildu neatsūtīt. Nu, tāpēc, lai tu tagad varētu. Sāra Gordena. Futbola player. Futbola spēlētāja. Oh, cik tu mums reiz. Viņi ir mākslīgās lūpas vai īstās? Jā! Nu kā? Jā, nu, bet paskaties. Šitā to vecāķo spēlēt. Jā, vecīt, ja vecāķo spēlēt, es domāju, mums būtu... Skatītāji, pat pēc tad atnāktu šīm spēlēm. Nē, varētu tās reklāmas izlikt, tās, kur spēlē, un tad tur... Nu, un šitā pēc tam tur pat kā Fenicā. Klausies, nu, žēl, ka mums tāds futbolists nenāk uz vecāķiem. Nu, nu žēl gan, vecīt. Ko tu viņus nāks uz jums veciem kraķiem tur? Kādiem veciem, nu? Parādīt, kā spēlē futbolu. Kā vajag spēlēt. A mums cita bija vienreiz 16 gadīgi meitene atnākusi, tā spēlēja labu futenu, vispār mēs tur kā... Nē, nopietni, nu kā? Sāra futbols Gordon, spēlē... futbols, play futbols. Pamatlējiet, tevi ir vēl, nu tā, tevi pēc futbolista neskatās, bet tā teikt, ko viņi mums skatās? Nu labi, nē, nu klausieties, nu ko lai saka? Andri. Es tev vienmēr kādu vārtītos un Kristis laikā tu vārtītos un Kristis vecākās. Ko viņi labi var nu, izdarīt? Tev iesaut, iesaut pa pakaļ pendeli. Es ne, es tev labi spēlēju. Man ir normāls darbs, ko es daru, man nevajag. Nē, bet viņi tā varētu tā pendeli tev iesist. Labi. Sitiens viņai labzošana. Es kaut kas viņai labs ir. Kādā pozīcijā, viņi spēlē? O, tas ir labs numurs. Tas, to, ir la... Ejo, nē, tas ir labs. lai kur tu sāri spēlēt? Nu, ja tu nebūtu pa to pozīciju paprasījis. Es nebūtu pa kādu pozīciju, tu domā. Lai kur ir divs? Nu? Nē, nē. Tur... Klasiskā. Tā svarīgā. Klasiskā un saka pa kapiņu. Ā, pareizi. Sucitiens. Ja domāju, viņi stāv sieni, ja mētnes priekš un tu lec, lai tu hello. Lai pa pozīcijām vairāk neprasanti. Kāds tas laiks? Lai Latviju uzvar. Protams. Kopā par skaistu spēli, labākie koeficienti un izdevīgākas kombinētās likmes. William Hill LV. Savarbībā ar William Hill.